pirmsspēles analīze ar Kārli Zirni. Kārli, kā jūs gatavojaties spēlēt Čehiju? Nu, gatavojamies, kā mēs gatavojamies. Galvenais, ja tagad viss notiekās un strādājam uz savu spēli, savu, kā mēs gribam iet, tieksim, uzbrukumā, kā mēs gribam aizsargāties. Mēs vairāk koncentrējamies uz savu spēli un, protams, vairākums un mazākums. Tā ir pārbaudes spēle vai arī beidzat kaut ko Čehijas komandas analīzes, tur līderis pētat vai kaut ko tam līdzīgi? Nē, nu savā starpā treneri mēs pastāmies, bet čeļiem jākoncentrējās uz mūsu spēli un kā mēs gribam spēlēt. Un jau, ka turnīrs nāks tuvumā, tad arī koncentrēsimies, ko pretinieki dara un kā viņi, tieksim, uzbrāk vai uzsāk uzbrukumu, tad koncentrēsimies, bet tagad tikai vairāk uz savu spēli. Kādām detaļām tieši šī rīt treniņām pievērsāt lielāku uzmanību? Nu, iemetieni. Pirmais gāk izgājām cauri iemetieniem, ko mēs darām pēc vinnētiem iemetieniem, teiksim, no aizsardzības zonu, kā mēs gribam iziet. Tas pats arī neitrālajā zonā, ka vinnējiem iemetieniem, kuru katram jāslido, lai zinām, kad ir savs uzdevums. Un treņu beigās, protams, vairākums un mazākums. Svarīgākais šajā spēlē par Čehiju ir, teiksim, saturīgāk nospēlēt, uzvarēt vai kaut ko citu parādīt? Nu, es domāju, liekam to nākošo, tā kā nākošais solis ir savu spēli. Uztraucamies par savu spēli, kā mēs gribam, mēs, domāju, vienmēr tu spēlēji, lai uzvarētu, jā, tas ir pirmkārt, bet galvenais ir savu spēli un labs sniegums. Ok, īsumā, varbūt, kas ir Čehijas komandas stiprie trumpi, viņi vairāk, laikam, spēlē pieaugušo hokeju jau? Nu, jā, ja vienkārši tā pasties uz viņu sastāvu, jā, viņiem jau ir daži spēlētāji, kas ir nospēlējuši vienu vai divas spēles ar NHL. Tā kā nezinu, vai viņi spēlēs vai jā vai nē, bet tā kā es saku, galvenais ir koncentrēties savai spēlē un savam sniegumam un turpinam virzienu un ceļam, tā kā mūsu spēle ir zolīda spēle 5-5 un, protams, vairāk mūsu mazākums.